Labsums. Sargā mašīnu, ja? Labs Denis, jā. Denis, jā. Mums mašīna mazgā. Ai, labs un sargā. Labs vienas. Sargā, kas tur ir sargā, jā.
paņem tur. Aizver, paņem, kas tur ir. Paņem. Labs sūs, labs. Jā. Labs dienas, jā. Paņem, lapsums, jā, lapsums sargā, lapsums. Lapsums, jā. Kārtībā, jā? Bučiņa. Labs, labs.